Laikā, kad Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta, vairāki pasākumi tiek veltīti Pirmā pasaules kara simtgadei. Īpašs notikumu cikls risināsies arī Jāņa Akuratera muzejā līdz 12. Septembrim. Vairākus mākslas, teātru un muzikālos pasākumus vienos Akuratera stāsta nosaukums – Kafē Splīn. Tur pabija arī Jānis Lācis. Es tagad lasu Edita Piafas grāmatu par viņu, un tieši kā viņa, piemēram, braukāja un dziedāja tajā kara laikā, tad es domāju, ka cik tas nebūtu interesanti, bet jo grūtāk iet cilvēkiem, jo sarežģītāk ir laiki, jo vairāk darba, tā teikt, ir māksliniekiem. Pasākuma cikla atklāšanā Marijas Naumovas dziedājumu iezīmē laiku, kad Jānis Akuraters atgriežas no Parīzes, no pārtikušās Eiropas, kas nebūtu neaugst kara. Tomēr tas sākas, un daudzi letiņi vīri, arī Akuraters, dodas strelniekos, nokļūstot slavenajā jukuma vāciešu vadītajā 5. Zemgales pulkā. Pēc tam top novela Kafē Splīn, kas ilustrē mākslinieka un kara attiecības. Tā bija arī savā veidā psihoterapija, kad vajadzēja cilvēks no tā, ka tu redzi tikai asinis rokas un izšautas vēderas un nošautas galvas, tev vajadzēja savākties un mākslas priekšmets, jebkurā nozara, kļuva par izcilu parādību. 5. Zemgales pulkā karoja vesela radoša personība brigāde. Skalbe, Virza, Akuraters, mākslinieki Ubāns, Kazāks un daudz citi, kas savos darbos vēl pēc 100 gadiem mums vēsta par kara šausmām. Bet toreiz ticēja brīvvalsts idejai un dziedāja strelnieku dziesmas. Tās pamatējums jau, protams, ir tās, kuras iet cauri gan pirms strelniekiem, gan pēc. Ilgas par dzimteni, par mīļoto meiteni, par cerībām ar uzvaru atgriezties mājās. 17 pasākumu ciklā Akurātera muzejā plānot muzikālu iestudējumu ar Jura Kulakova, Ievas Akurāteres, Miervaldi Jēņš un Ievas Paršas dalību. Notiks arī Viktora Jansona un Rēņa Suhānova veidotā izrāde Šillera laupītāji trīs atklāsmēs. Arī lekcijas, kinoseāns un izstādes, kurās mūsdienu mākslinieki atklās savu vīziju par 100 gadus seniem notikumiem. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.